Kurš šeit būšu Lotta? Čau! Čau, cēlīši! Šodien! Kāpēc viņus sauc par cēlīšiem? Es nesaucu. Tev patīk lieldienas? Jā. Nē, es saucu viņus par puķīšiem. Jā, tas ir čau, te Jūlija puķe. Sveiki! Jā, sveiki, te Jūlija puķe. Jā, man bija tā klases biedra Nelsa, un viņa filmēja, viņa diezgan aktīvi tajā laikā filmēja, cik tas bija 3 gadus atpakaļ. Jā, bet tagad viņai nav nekas kanālā, ne? Un viņa lika kaut kur pusgadu atpakaļ, mums bija kopīgs Get Ready With Me, kur mēs sapucējāmies. Un tad viņai bija par McDonald's ēdienu video. Jā, tu esi redzēji, kā viņa bija vegāna un viņa nav vegāna, un viņa ka šādi burgerus, un visiem bija freakouts. Bet tā viņa neko nelika, bet viņai domā atsākt filmēt drīzumā, un viņa filmēja, un es skatījos, man ļoti patika viss YouTube, es vienmēr skatījos YouTube. Un es filmēju kaut ko 3 video ar make-upu, un sapratu, ka vispār nekur tas neiet, bija labi, ja kaut ko 50 līdz 100 skatījumiem. Un tad es pārstāju filmēt 2 gadus, vispār neko nebija likusi. Un tad es ieliku to humplu ķērienu kaut kur pagājušajā gadā, kaut kad sen. Un tad es ieliku vēl vienu humplu ķērienu pēc 2 mēnešiem. Un tad es aizbraucu decembrī prom no Latvijas uz Austriju uz pāris mēnešiem. Un jaunajā gadā man bija 100 sekotāji. Un tad es pačakoju jaunajā gadā, un man bija 300 sekotāji. Un tad pat reāli nedēļu man pienāca kaut kur 400 cilvēku klāt. Wow. Man šķiet, ka tāpēc, ka man video ieteica viss tā YouTube analytics, un tad vienkārši cilvēki sāka man sekot tikai tiem 2 video, jo viņiem bija kaut kur 8000 skatījumi. Kaut arī pirms tam viņi nevienam neinteresēja. Un tad es vienkārši sapratu to, ka man vajag atsākt. Un es sāku filmēt, un es filmēju video par manām uzacīm. Es zinu, ka cilvēkiem ir problēmas par tām uzacīm, tas reāli nesaprot. Es tā kā lietas viņas mierā. Katram ir savs, kāds starpība. Un tad es vienkārši sāku likt vairāk runājošos video, tāpēc, ka stacijas posmas vairāk gribēju runāt. Un kaut kā ar laiku sanāk no jaunā gada līdz maijam, es sakrāju to 1000, un tagad pa vienu vasaru, tikai katru mēnesi pa 1000. Jā, tie ir 3200. 4100. Ok, labi. Es šorīt vēl skatījos tavu video. Kur tu jau par to dzēju. Jā, dzējas slāmu. Man tur ir daudz komentāru. Tur ir daudz viedokļu. Nē, tu pagaidi komentāru apakšā, tev baigi daudz viedokļu ir nekā? Nē, tas bija kaut kas, ko vajadzēja pateikt. Jo man šķiet, ka ja tev ir sociāla platforma, tev vajag izmantot sabiedrības labad. Un ļoti daudz YouTuberi Latvijā viņi visi koncentrējas uz kaut ko momentā, bet esam challenge, kaut kas līdzīgs, kad mums ir dota sociāla platforma, lai mēs varētu kaut ko labu izdarīt. Protams, mēs esam jauni, naivi, stulbi un daram muļķības, un mēs gribam fun. Bet tie pašā laikā, jo lielāks cilvēku skaits skatās mūs, jo lielāka atbildība mums ir par viņiem. Un to es arī teicu, piemēram, tajā manas domas par latviešu YouTuberiem, par to, ka dažas lietas, ko cilvēki dara, ir tik neapdomīgas un dumjas. Un es neesmu vēl līdz šim redzējis nevienu cilvēku YouTubā, kurš būtu kaut ko ieguldījis vairāk cilvēku, kaut ko tādu devis, vairāk nekā ņēmis. Jo mēs visi ņemam to, ka mums ir sekotāji, mēs esam populārāki, mēs esam krūtāki, un mēs tikai ņemam. Un viena video man šķiet, ka Sindijai uzrakstīja, nekad neaizmirsti to, ka tur, kur tu esi, tas ir pateicoties mums. Un arī Maklamora dziesmā vienā no jaunākajiem Glorijas ir teikts, vai es paņēmu vairāk nekā es biju devis. Un tas ir mazliet, ko es šovasar gribu vismaz sevi iemācīt, jo esmu nedaudz vecāka par jums, izņemot Funfestīvu un Uldons. Viņi ir vecāki par mums stipri. Tīņi visi. Es esmu jau pēc tīņu, es esmu jaunietis. Cik oficiāli! Bet vienkārši tāpēc arī cilvēki tagad zinās, kāpēc es spilēnu sarunas, jo es gribu, lai katrs YouTubers ir tas, kas viņš ir cilvēks. Nevis, visas tās personības, kas mēs cenšamies būt cilvēku priekšā savos kanālos.
Un visi iepriekšēji video cilvēki vienkārši runāja un vienkārši ir tās brīvi, mēs vienkārši guļam un runājam par random lietām. Nevis šodien parunāsim par DIY, uztaisīsim challenge, bet šis ir vairāk par to, ka cilvēks no malas ierauga, kāds cilvēks tu esi. Un pieņemsim par Patrīciju, viņa ir pilnīgi citādāks cilvēks nekā viņa ir savas video. Viņa ir sirsnīga, viņa ir ļoti jauka, viņa ir fantastiski gudra meitene. Un tāpēc ir šis sarunas, Es tik dīpi nedomāju, es neesmu tik dīpi cilvēks. Nē, tas jau nav dīpi, vienkārši vairāk par to sociālās, vispār to platformu un cilvēkiem, kas iegūda savu laiku. Tikai tas ir cilvēku laiks, ko viņi iegūda skatoties tev video, un tā ir viņa dzīve, ko viņi patērē uz tevi. Un tas ir apmēram kā piezvanīt draudzenei, draudzene uzklausa tevi. Tas ir aptuveni, tu piezvani aptuveni 10 000 cilvēkiem. Un 10 000 cilvēki patēra savas 10 minūtes no savas dzīves tev, lai tev būtu labāk, lai tevi atbalstītu. Un ja tu skaties no tāda aspekta, ka pat ja tur 100 cilvēki noskatās, bet tie 100 cilvēki noskatījās un veltīja savu uzmanību tev, tas ir tā kā burvīgi izveidot tādas attiecības ar cilvēkiem. Un es nezinu, tas ir kaut kas, ko es tikai nesen sāku domāt, un tad man bija tāds, šis ir crazy. Jā, vispār es tev ļoti piekrītu, bet es arī neesmu par to tik ļoti domājis. Jo, mans kanāls, es neteiktu, ka es tur baigi domāju, ko es saku. Kas ir diezgan briesmīgi, bet es, tā kā, man citreiz ir tā, ka es gribu kaut ko mainīt savā kanālā, bet es domāju, es negribu rādīt to, kas tiešām esmu es, jo man ir bail, ka heiteri būs vēl sāpīgāk, jo tā kā, piemēram, ja es tēloju July Flower, ja es esmu tā ienomīgā tās. Tad kā, lai viņi heito, tā neesmu es, bet ja es būšu es vai vienā, tas izklausās jocīgi, bet tā kā, kā viņi tad man rakstīs tur tos heiteru komentārus. Bet tev ir daudz heiteru? Es nezinu, bet man vēl joprojām no heiteru dziesmas nāk kaut kādi, tas nav raps, tu stulbene, ko tu dari ar savu dzīvi. Ko tu dari ar savu dzīvi? Es nezinu, cilvēki, es nezinu, ko es daru ar savu dzīvi. Jā, bet tev ir actually 200 000 skatījumu. So tas nav brīnumaini to, ka tev tur kāds uzraksta kaut ko neļūti. Jā, tas gan, bet es vakar uzzināju, ka esmu privātajā dzīvē. Jā, es redzēju. Ko es vispār tur bija rakstīts? Tur bija rakstīts kaut kas tā kā, tas bija saistībā ar manu tēti. Tad tur bija atvērums tā kā privātās bērni vai kaut kas tas bija. Bet kaut kas tā, es nezinu. Bet tur bija teikts par to, ka manam tētim uz viņa dziesmām ir 100 000 skatījumu, un manai vienai dziesmai ir 300 000. Nē, jā, viņš kaut ko tur arī bija teicis, tā kā mans tētis bija teicis kaut ko tā kā tas ir viņas veids, kā viņas tad izpauž publikai, kaut ko tā, es nezinu, bet tur nebija nekas jauns, teiksim tā, vienkārši tas, cik esmu pāris, un tad nav. Tur nebija nekas tāds iepārāktīt, bet nekas. Tev esi apčeko, vajadzēs iet Rimīgu, kad rītdienu pačekot. Tur ir tā kā šī tik te maz. Bet tev tur bija, ja es skatījos to Snapchatā, ka tev bija apvilcis, cik daudz tev tur noskaties, 240 000 tā video. Jā. Un tad man bija tas ir par to heiteru dziesmu. Jā, tur bija teikts par heiteru dziesmu, bet tur arī nekas daudz. Tur vispār nekas nebija. Vienkārši privātā manam tētim zvanīja, viņi gribēja interviju, un es nezinu. Viņi gribēja interviju ar tevi? Ar mums abiem, ar mani un tēti. Te prasīt, un kā tu jūties, tas, ka tas ir populārāk par tēti? Jā, apmēram tā. Mēs smējāmies ar manu ģimeni, ka tagad nevis, tā kā manam tētim prasīs bildi vai autografu vai vienalga, bet prasīja bildi un autografu kā July Flower tētis. Bet varētu sarakstīt heiteru dziesmu 2 nebija doma? Uzrakstīt kaut kādu jaunu dziesmu? Nē, man bija, bet es negribēju to tā kā... Atkal aiziet viral? Nē, man bija doma, bet ne vairāk par heiteriem, bet par to, ka par pašu sevi.
par sevi, ka jākoncentrēs arī uz sevi. Jā. Labs message! Jā! Wow! Jā, es neko nesāku rakstīt, jo video atrakties, es atkal mums kaut kāds viesis un es nevēlos. Nē, bet, ir tas, ka pirmkārt, es nezināju, ka tas ies tik daudz. Un es domāju, ka to skatīsies tā kā cilvēki, kuri mani skatījās pirms tam, tad tā kā viņi sapratīs, ka tas viss ir ar ironiju, jo tomēr mans kanāls ir tā kā vairāk ironiski domāts. Vismaz no sākuma, es nezinu, uz ko es tagad pārēju, bet man ir apnicis. Es nezinu, uz ko es tagad pārēju, bet jā. Es pārējais vecums, laiks. Bet, jā. YouTube, tas pubertāte. Jā. Glow up stūlīt būs. Šausmas. Jā, bet tu domā savu dzīvi bīdīt ar YouTube? Vai skatīsies, kā būs? Es nezinu. Es baigi nedomāju par nākotni. Dzīvoju tagadnē. Dzīvot tagadnē šim mirklim. Nē, bet zini, YouTube piedāvā tik daudz iespējas un kolabus. Un jā, tieši tā. Iepazīt jaunus cilvēkus. Šīs ir īstenībā tik ātri pagājis. Vismaz man. Jā. Tas kā augusts. Jā, vai ne? Es nevaru ticēt. Es tā crazy. Tā jau tā vasara paiet. Vēja spārniņiem. Mēs arī aizšibināju. Viņas kanālā būs varbūt video ar mani kaut kad. Kad varbūt. Es nezinu. Zinu, so padomāšu, jo, piedodiet. Es jau gribēju tā kā pārņemt šo kanālu, tāpēc tev tā kā jākoncentrējas uz šo lietu. Jā. Bet, jebkurā gadījumā neaizmirstiet nolaikot un uzrakstīt, ko jūs gribat redzēt nākamajā. Un arī noteikti subscribe-ojiet viņai, jo viņa ir ļoti forša. Pat ja es viņu pazīstu tikai kaut kāds 20 minūtes, bet viņa ir tik forša, Paldies! Jā. Un uzrakstiet, ko jūs gribat redzēt nākamo. Jūs man vienmēr rakstat 10 sarakstu visur, bet... Jā? Man raksta sarakstu ar cilvēkiem, ko viņi grib redzēt. Tieši šajā savā. Un tiksimies nākamajam video. Let's...